kur ir Etna, mamma Etna, kā viņu dēvē vietēji. Čāpojam Etnā. Ejam pa silto zemi. Paliek augstu un pagulēt sasilti. Nē, pilna kaip ar pelniem. Ezīts izlā iestājās. Skats, 2.8, laikam uzkāpā, rītī labi, nu te krāteri nav, kūp, arī kur ir, te nāk rītīgi silts ārā, pulkstens aizsīt. Diāna silda rokas. Jā, rociņas nosala drusti. Kurš, ka visu var redzēt? Bišķīt kaut ko var redzēt, kur mēs bijām atnākuši. Viki man skatās tur pa labas upēm. Patīk šorti. Tad pa lielam ejam pa šito labas upi. Viss ar nāk siltam. Tur pat var redzēt, kā gaiss virmo. Ir itī karsts. Tā kā kāpē. Viss ir silts. Pat 3000. Tālāk te. Viss ir mākonī un vairs neko. Pat jau viņi ir tāds. Sēdne parādījā. Uzkāpām. Tad ir droši. Sajūtām. Tā kā. Etna parādījās. Kā gan lejā. Ejam. Labi, kad ir gadžeti, savādāk nekur nevar taisīt.